Darbie skatītāji, par trešo pasaules karu ir ticis runāts daudz, bet nu, kāds būtu tagad mūsdienās tas potenciāls, ka viņš sāktos tieši tālajos austrumos? Apskatīsimies īsu klipu vispirms. Tātad klipā mēs redzējām, ka Ķīnas komunistiskās partijas līderis Xi Jinping tur spēlējās ar to savu balonu, kur bija tur vēl novērošanas iekārtas, un stūrēja viņu tur šurpu turpu, un tas sakaitināja amerikāni. Tas sakaitināja viņu, un viņš uzreiz uzvilka tās melnās brilles virsū un kasku un uniformu un uzreiz lidmašīnā un gāja kargājienā. Un, nu, tā lietas varētu notikties. Es domāju, tas tagad, protams, bija vairāk tāds humoristisks sižetiņš, varbūt vairāk arī bērniem domāts, bet, nu, pēc lietas būtības jau pareizi parādīja un tā varētu notikt. Un tāpēc es aicinu visus Latvijas iedzīvotājus tiešām gatavoties trešiem pasaules karam. Mēs nevaram zināt, kā lietas attīstīsies un, kā lai saka, kas grib mieru, tam labāk gatavoties karam. Jā. Un katrs var sākt ar to, ka, nezinu, iztīra savu pagrabu, noliek tur lejā pāris konzervus, kādu deķi, kādu 500 Rīgo ūdens, šito te, nu, trauciņu, nu, ko var veikalā nopirkt tos 500 Rīgos, ja bundulīšus, vo, un kaut kā vismaz sākt, jo, nu, būtu jau labi, ja mēs kā latvieši, kā Latvijas nācija tomēr izdzīvotu to trešo pasaules karu, ja, un ar, nu, samērā ierobežotiem resursiem pat ir iespējams kaut ko darīt, kaut ko pišķiņu, ja, jo, nu, pat ja tu vari tajam punkurā pasēdēt kaut vienu nedēļu, jā, tad tev izdzīvošanas iespējas pulko lielāks, tu pirmo lielo radiāciju var izsēdēt apakšā, un pēc tam jau, ka sāk bišķiņ kaut kas samazināties, tad tu vari iet apkārt skatīties, kā, ko tālāk. Bet, nu, trešais pasaules karš ir tiešām kaut kas, par ko mums vajag domāt, un tāpēc arī progresīvo pirātu jumniecības ilgadējā nostāja, ka vajadzētu kolonizēt Venēru, nav tik aplama, jo, nu, ja mēs būtu kā Latvija, arī pārstāvāt uz Venēras, tad varbūt tur vēl lietas varētu tā stabilāk turpināties. Bet tomēr tas trešais pasaules kars ekskalē tā raipāk un ir daudz atombumbas. Paldies, ka skatījāties!